Lai visiem forša zinību dienā! Mēs laikam vienīgais skola šodien ejam. Gaismiņa jautājums tāds. Kāda ir noteikuma? Ko mēs drīkstam darīt un ko mēs nedrīkstam darīt? Noteikumi ir vienkārši. Uzvarat, mēs ejam katrs uz savām skolām, mums ir sarakstītas lapiņas. Un uzvar tas, kurš iztur savā klasē visilgāk. Kas dod plus punktus? Plus punktus dod, ja tu tiec klases foto, ko es noteikti centīsimies izdarīt. Yeah. Tas arī īstenībā ir pagaidām arī viss, kurš ilgāk paliek. Tā kā zaudētājs pēr kālu vakarā. Uz dirsā, Džek. Rīgas olas ģimnāzija? Otrā ģimnāzija. Otrā? Kas nozīmētu? Slikti? Esmu slikti. Es vienu Kā tu jūties, Rau? Kur viņi vispār ir? Kas tam tur būs? RTU? RTK. Tā kā RTK, tas ir tā kā liela bota skola, man liekas. I mean, tehniskā koledža. Tu kā principā tā kā tehnikums, ne? Es vēl tā kā esmu gudrāk nekā tehnikums cilvēki. Tā ir tā Ralfa skola, kur viņš gribēja iet. Jā, nu nevar lūdzu samainēt. Tas nav lūdzis. Nē, Ralfa. Es esmu jaunā, Ralfa. Labi, es palieku šeit, es jūs pagaidīju. Īstenībā man ļoti patīk Rīgas valsts otrā ģimnāzija. Es nevēlu, ka es diezgan ļoti ilgi izturējuši. Tomēr es nevēlos zaudēt, es nevēlos uzsaukt alviņus visiem. Tāpēc tieši tu, skatītāji, ierakst komentāros, kurš tavuprāt no mums visiem izturēsies ilgāk. Lūdzu! Čau, nu nē! Nu nē! Visi jau! Nu nē! Tā tur vairs nav tāpēc skolē, kurā gadījumā. Nē, Rau, nu tā nedrīk, es tikko nofilmēju. Ko tam ir? Brīči! ABG! Algenskā valsts ģimnāzija. I don't know, bro. Kind of confused. Es dodos uz AVG. Labi, tagad es pārdzīvoju, es pārdzīvoju širo, man pabeigt vieglāk. Man vienīgiem ir ziedi līdz tagā. Viņam nav labākajā stāvot, man zinu, cik skolotājs esmu priecīgs par šo te pasākumu. Es domāju, man ir diezgan labas izredzes, ņemot vairāk Rudolfs saplēs man ziedus, kurus es tā kā ļoti gribēju savai skolotāju uzdāvināt. Dzirdēju, ka mums nogriežu no tādā dzirdētā. Viņš gribēja izlīdzināt rezultātu. Fucking pīpele. Vienīgiem arī zied, ka viņš saplēs manējos. Kā es tagad iedošu savai skolotā? Un man viņa vairs nav. Bet tātad īsts rokas spiediens īstam vecam jau arī būs tīri saprātīgi. Čau, tas nerīk, kā tas nav patīk. Es šiem varētu tikt izlīdzināt. Es to prastu salauzu. Nē, ko man izdarīt? Tā puķa, lai... Nu jā, Ričiem bija tā kā fair advantage, man vajadzēja kaut kā izlīdzināt mūsu tā kā chances. Nu ko? Nu, Džek, šķiram viens, Džek, lai jūs esi stiprākais. Lai jūs esi stiprākais. Ne, jūs stiprākais. Labi, Džek. Labi, Džek. Nu ko? Rīgas valsts otrā ģimnāzija. Tā ko daudz neesmu dzirdējis pēc skolu, bet lai veids. Lai jūs esi stiprākais. Šajā gadījumā es. Nevis fiziski, bet vienkārši. Mentāli. Mēs izdomājam ar Alfeldu bačilotus lai kopā. Lai rūci. Baby, like boom, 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 what I want, want, want is what you want, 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 nah, nah. Šobrīd atradies autobusā līdz Algenskā valsts ģimnāzijā. Redzēsim, kāds šobrīd beigās. Es tikai izkāpu no autobusa. Tagad jāpiet pāris minūtes līdz skolai. Es domāju, man satēģi ir diezgan straightforward. Mēģināšu atrast kādu, kurš arī vienkārši iet pirmajā kursā, un gan jau nav neviens pazīstams, vajag daudz. Un tad kopā iesim uz to svinīgo pasākumu un apsēdīsimies kopā. Un kāda iespēja, ka man atkodīs? Džek, man ir jautājums. Jūs pirmais kurs esat? Es teiktu, kā? Es ne, jā. Jā? Ok, el, es nezinu, kur tā kā jāiet un kas tā kā... Tu nav ar tā kā iet, ok, jau jūs varat man parādīt, kur tā jāiet tā kā? Take it, take it, yeah, baby, take it, take it, yeah.
nacionāli apmaldījies, apmaldījies vienmārķis. Jā, es apmaldījies. Uzmēs, uzmēs, tā kā maksimāli daudz cilvēku. Tas tā kā ieristos pie kādu mūsu višķinās. Mēs mums tagad stāvēs, ka tā nezinu. Coming right now. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Čau, mam, es esmu jaunā skolā, šī ir Agnes Kambalas ģimnāzija. Es jūtos ļoti priecīgs, ka šogad šeit mācīšos. Es nekad neticēju, ka man uzņem šajā skolā, un es tieku 10. A klasē. Kā mam, es ceru, ka tu varētu atbildot uz Latviju, un es varētu satikties kādreiz. Es zinu, ka tu man neatbildi 3 gadus. Es ceru, ka tuvākajā laikā tu beidzam atbildēt. Paldies tā. Čau, mamis, te, kur iepazinās ar jauniem draugiem. Šis ir Adriens. Kā tev bija? Kārlis. Juris. Mēs esam tagad jauni, man uzdāvināja puķi. Tad mēs iesam atrast mūsu klasi. Mēs vēl nezinām, kur mums īsti jāiet. Kārlis, No vien, jā. Jā. Malzinu kopā, Džek. Kā, jūs tā kā jau pazīst, ko tu skolotājs tur? Nē. Nē? Nē. Ok. Tad mēs visi vienā laivā esam. Daudz cilvēku. Mēs esam salīs, Džek. Oh my god. Tās vietas. What the fuck? Bet viņi visi tā kā tādā pašā līgā, kā es. Kā mēs tā vien, come on, es esmu DD1. А где это? Блядь, кабинет? Голый. Какой кабинет? Мы в актовом зале. Где актовый зал? Я не знаю. Big fucking confused, Джек. Это на меня смирно, а? Видишь, интересно. Все такое погано. Все такое изгай. Тасок, так мы же тотас класс. Es iekautēju jau šodien. Vai man jāspēlēšu pūlēm, jo man nav pazaidēties atrāk. Es nezinu, kur es eju. Es bišķi papisu cilvēks. Es iegāju klasē, un tur viss bija 12. Vai es tev bija 10. Un vienkārši tās skolotājs tikai jautāja, vai tikai tev 10. Klases. Viņa varētu zināt, tur ir 12. Un vēstību pasūtīja n****. Es nevaru atrast, kur ir 10. Manas? Tā kā izlēst, ka visi vienkārši iet prom. Jo daudz nāca jau iepriekš no klasēm, es vēl pieņemu, ka man arī beidzās. Jo what the fuck? Jo es tā kā nesu tik nevienas lodzētas, tik visiem laikam jau beidzās. Tu vēl mācāmies uz priekšu, kur es labāk. Pirmais. Labdien. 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 Jā. Kā zinājāt, ka mēs pajautājām par vienu darbinieku. Grūti, jūs drīkstat puiši pastēdēt, man liekas, ka mēs visi mārā jau nelīst, vai ne? Līst, diezgan konkrēti un smagi. Es esmu skrējuši šajien tikā ļoti slāk. Piesēdiet. Kāds plāns studēt 1. septembrī? Jūs tikā par skolu mērķi jautājums. Es Jūs ir ilgi šeit mācīt? Es domāju, ka jums ir pieredzība. Nu, pieredzība mums, jā, sajūtīsim tādu pieredzību. Kā pas vāpšie jums zvot? Što? Kā tībā zvot? Ilja. Ilja? Меня зовут Петя. Да. Петя, да. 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 Меня Алексей. Да. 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 Так, Андрей, да. Саня и... Арсений. Арсений? Да. Я. Хорошо. Либо оно больше, чем кажется. Ага. А ты куда пошел? А, ДТ. ДТ? Да. Да, да, да. Брат. Ой, как тебя зовут? А, Петя. Петя. Ты тоже в ДТ? Ты ел? Что? Ты тоже в ДТ? Да. Ты первый? А, хорош. Первую группу, да. А, мы просто не знаем, где он. Ну, не повезло, брат. Чуваки, вы не знаете, где ДТ Ван? А, кто знал? Да, знаю. Где, где? Можно показать? А, спасибо. Окей, Джек. Смотри, там, актзал. Нормал.
iekšā, esam iekšā. А нам сегодня есть уроки тоже? Нет, нет. Нет? Только какой-то свиненький с пасаком? Да. Нормально. Man neviens neizmeta, bet tā kā te viss ir teicies, un tur ir kamera. Labdien! Labdien! Es vēl tās tik vēl. Tu tā kā, tā mums tāds bija. Это Айздер Плейзове. А вы можете свои имя? Андрей Левит. Андрей. Илья. Илья. Алексей. Алексей. Арсений, да? Саня. И Саня. Или... Ну, я Петя. Ладно, ка весь парень я занялся, я такая узвалкался, сюжет, а я дригах ютуб. У нас прошлый одноклассник тоже был профессиональным ютубером, он набирал аудиторию, снимал геймплей по Майнкрафту. Нихуя, 13. Да, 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 и еще с Гамбитом, с Гамбитус, с Гамбитус. С Гамбитус? Угу. А кто Гамбитом? А я тоже там киберспортсмен по Фортнайт. Ну, короче, вот он снимает с маминого аккаунта Ольга Домсевича. Еще он сделал мультики. Это его мультфильм. Это вообще какой-то Дисней, не? Йоу. Kad es šeit vai Raitis Bāliņš, es klausās pēc īsta vārda. Ja man būtu fake vārds, kā tu man nosaukt? Raitis Bāliņš. Tas nav slikts vārds? Raitis Bāliņš. Raitis Zariņš. Raitis Zariņš, ok, paldies. Tu gribi būt logā? Sadnāc pastaigāties. Pastaigāties? Jā. Man tā kā izsūtījies bibliotēku, bet es negribu tur iet, jo es tā kā loģiski mans vārds tur nebūs. Tomēr ejam ārā? Ārā daudz cilvēku. Un tā kā mēs jau kādu laiku ejam ārā. Kas tad? Mēs jau kādu laiku ejam ārā. Tā kā lietu, no varamīt. Man bailes tā kā savu make-up varētu sasmērēt. Labdien, cienījamie audzēkņi, pedagogi, vecāki, kas ieradušies līdzi, un visi atbalstītāji, kas šodien šeit klāt ir zālē. Sāks jaunais ceļš jūsu dzīvē, ceļš mūsu koledžā, un es ļoti ceru, ka šo ceļu mēs pavarīsim kopā skaisti, izteiksmīgi, un ar iegūtu. Tagad koledžas himnu skan. Stāvēs, kas pārvedīsies, lai mājušie nav zaulis, ījām, kad būs
Otrais, kas mums ir ļoti svarīgs, tas mums ir stundu sāk. Man ir jautājums, kāds viņi vispār atrada internetu vai ne? Jā. Kur viņi var atrast? Jā. Es domāju, ka jūs man esat tik gudri visi ar datoriem draudzēmies. Nē, nē, diemžēl. Tā. Es tikai ļoti gaidu, ka es tikai arī būšu klases bildē. Tad cerību, ka man pieņems kaut ko. Es tikai jauni, ka es tikai drīkst. Nē, drīkst. Jā. Nē, drīkst. Nē. Tas laikam pārkārt ir noteikums. Smoku līdē. Kā esmu skausnēt? Smoku līdē. Es to par pārdod. Ā, jā? Ja tu te piestāji, tad tu vari atrast manis nopiņš. Mums ir arī forši cilvēki šajā skolā. Visu labu. Ļoti jauka skola. Paļi bamis uzvarēja. Ko tā ir Ričijas īstenībā ļoti ilgi? Mēs filmējamies nākamies skolā? Jā. Okay. Mēs tagad nākamies, iesim fotografēties. Čau, mam. Es tikai ceru, ka tu varētu būt šeit kopā ar mani. Es sūtu mammai, viņa ir jāi. Viņa dzīvo ārpus arēlāsīs. Un mamma ir jādzīvo, jā. Varbūt vēlties iepazīst, tā būs mana mamma. Skatē. Viņa ir jādzīvo. Es tiešām, viņa ir jādzīvo. Viņa gribēja redzēt jaunās skolotājus. Tā kā varbūt. Tā ir man jaunās skolotāja. Jā, labdien. Tā kā mammas būs ļoti labās rokās šogad. Ļoti, ļoti. Jā. Jā. Ko mēs izdarīsim? Es jums atdošu mūsu līgumus, tas ir tās, ko jūs noslēdāt ar mūsu skolu. Tāpēc es saukšu, runāju par jūsu vārdu, es jūs uzrunāšu vēlāk loģiski. Šobrīd es vajag, bet nu es saukšu, tas man, Jevgenijs Voļņiec. Tā ir līgums ar viņu neplīgumu. Maksims Bēlās Vārdus. Ilīs Zemiek. Pagad, kādi jūs to iepriekšējā, kas tu bija, kas ne... Krista Emils Pīvums. Ā, tas man neies. Kā tev ir pareizi savu? Krista Emils? Krista, vienkārši. Krista, ok. Pēters Krista. Zariņš. Pēters Krista. Pirma Raitis Špels. Kā tev sāk tātad? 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 Kā tev sāk Jūs maksimums, ko varat nopelnīt, maksimums, tas ir 15 eiro, neatkarīgo no tā, kā jūs maksimums. Tad tas minimums ir 15 eiro? Tas ir minimums, ja tev ir tikai viens kavarījums vai no viena nesakmīgācija. Okay. Bet nedrīkst būt neviens nesakmīgācija? Ja tev ir pieņemts viena nesakmīgā, un viens kavarījums, tu saņemēji. Okay. Normāli, bet 15 eiro vēl arunās, vēl viena grauma var principā. Bet tas ir skatums, ja tev ir neviena nesakmīgā atzīme, labāk viņu izlabot un jauna pieņemts, un čas 5 dabūt. Nu jā, tad 3 sanāk, nesakmīgā. Normāli. Tā nekā laikas, 3 grauma atzīme. Jā. Skaidrā galīgi nekādīgi nevarētu izmaksāt. Dīlerītes nenāk. Jums stipendijas maksa kā algas un grūdē. Pieņas, zini, kaut vecāki nostrādāja mēnesi, daži maksa mēneši pēdējā dienā. Ja mamma tētis mājas prasīs, nu teiks, ka čustos jautājums vakarā, vai ne? Es domāju, prasīs, jā. Tur nav ko domāt, nav malu vecāku, uzreiz prasīs, kāds būs pirmais jautājums. Kā gāja skolā, dēls? Jā, kāds jau būs jautājums. Ko iet pusdienās? Ok, var lūdzu. Tie, kas mācījās pie manis, tie zina, jo ko tu esi ieklīt sastīmā pēc tam omirā, ka palūdz piecelties, ka viņi būs jūsu mentori. Kas ir mentors? So fucking guys. Bet es tiku iekšā, viņi tagad sāks dalīt skapīšu atslēgas, un viņi skatīsies pēc vārda, man nav skapīšu atslēgas. Es nezinu, ko darīt, es domāju, tagad dipot lēnām projām, nu, tas diezgan ilgi izturējis. Es mazliet satraucos, jo es nezinu, ko izdarīt. Ja es iešu atpakaļ, es ticamāk novadīs pie kaut kāda, varbūt riskants, pat šī video beigās. Vai būs kaut kādi jautāši? Kā kopumā ir vispār mācīties? Nav tā kā grūti, ir kāds palicis uz otro gadu, jo es vienkārši vairākas reizes esmu un tā kā nepabeidz. Es mēs paskatīrošu, mūsu skolu uz otru gadu neatstēj. Izmet ārā?
Ok, tas būtu slikti ļoti. Māma būs ļoti dusmīga. Bet par naudu jau visu kaut ko var sarunāt, vai ne? Vai nevar? Zini, ka čokolāde atnāst gribas kaut kā laiknāk izturēt. Jā, taisnība, jā. Es arī neesmu tas spilgtākais, bet es domāju, ka es varu sadraudzēties. Es domāju, ka ir kurš, kas iztur kaut ko dārši. Jā. Lielais starprīdis mums ir no 11.30 līdz 12.10. Ārā arī var kaut kur aiziet uzpīpēt, ja vajag? Ir kaut kādas vietas? Speciālas vietas šeit nav, bet jāpīpēt, pīpēt aiz poka tur. Jā, tur ir vietiņas? Tad tu jūs ir pa galvu ēka, bet tad es pa labi, tur ir poks, aiz poka pīpēt. Izklausies pēc narkotikām. Nē. Vienkārši, ka visi runāja stundās, neviena stunda nebija plusa. Un tu arī to darīt? Es mazāk, es jāsaka vienu normālu hiekos. Ko gaidi no šitās publikas? Nu, mierīgā klasa un arī nedaudz gudrāk. Akas vainas blogeriem. Tā kā, mūsdienu nākotnē. Par blogeriem jūs pārējie uz citu skolu, principu skolu. Davai, klasa, tiekamies rītā visi. Atā! Tas ko beidzās, nečeki. Поехали. Это договориться не будешь ещё того, чтобы поступить сюда вообще. Easy. Сакши дома, как будет круто. Давай, идём за пиво, да? Идём за пиво, один корон. За пиво? Да. Так, классный типа какой? Так, где магазин, другие мои? Вот прикольно. В доме не магазин. Nu, es domāju, es tā kā stabili uzvarēju, tad kā pārējā divi džeki dārzi, bet nu, nē, es izturēju visi ilgāk džeki. Easy fucking game. Rīgas tehniskā koledža, nāks šeit, actually diezgan laba skola, tev stipendija, 45 eiro, jūs varat 3 gramus nopirkt. Tā kā, es nezinu. Labāk, tu 3 gramus ir easy. Paldies! Es atzinu, ko es tur padarīt. Es varu, tur klavieres. Tu viņi kaut ko man izdarīt, es spēlētu tās klavieres. Varam atzīties, tā kā ir kāds, kurš smēķē šajā klasē. Kāds okay. Es vienkārši gribēju zināt.